Sākotnēji man bija lūgts sagatavot prezentāciju par Eiropas Savienības tiesas praksi arī patentu jautājumos. Taču tā kā Eiropas Savienības līmenī nav neviena normatīvā akta, kas visaptveroši regulētu patentu tiesības, tad runāt par Eiropas Savienības tiesas praksi patentu lietās nav īsti par ko. Pagaidām uz patentiem Eiropas Savienības līmenī var attiecināt faktiski divas regulas. Viena ir tā, par, kas nu, vēl nevar attiecināt, bet tā ir tā nākotne, kuru mēs visi it kā gaidījām, bet ar Brexitu šī nākotne kļuva arvien neskaidrāk. Proti, ir pieņemtas divas regulas. Viena ir par vienotu spēku Eiropas patentu, un otra ir par šo te patentu tulkošanas kārtību, bet šīs regulas var stāties spēkā tikai tad, kad tiks ratificēts noteiktā valstu skaitā arī tas vienotās patentu tiesas nolīgums, kas ir starptautisks līgums, kas ir jāratificē visām valstīm. Tā kā tas vēl nav noticis šī te paša iemesla dēļ, tad pagaidām vēl šie te vienotie Eiropas patenti arī nav spēkā. Līdz ar to Eiropas Savienības tiesai saistībā ar patentiem ir bijusi iespēja un ir iespēja sniegt prejudiciālus nolēmumus, balstoties, nu, skaidrojot normas divos tiesību aktos. Viena tā tad ir jau agrāk pieminētā regula 12.15, tā ir tā, kas kādreiz bija Briseles konvencija, vēlāk viena cita regula, un tagad ir šī, par jurisdikciju un spriedumu atzīšanu un izpildi civillietās un komerclietās. Un otra, kas jau diezgan tieši skar patentus, tā ir direktīva par izgudrojumu tiesisko aizsardzību biotehnoloģijā. Tātad tā tieši attiecas uz patentiem, bet tikai uz ļoti šauru jomu uz biotehnoloģiju. Divas lietas jau diezgan sen, kā redz, tika Eiropas Savienības tiesa pieņēma izskatīšanā. Tās bija abas lietas, kas attiecās par šiem te pārrobežu strīdiem. Vai var tiesa, ja pārkāpums ir noticis vairākās valstīs, vai ir iespēja tiesāties tikai vienā no šīm un pēc tam šo spriedumu atzīt un izpildīt visās šajās pārkāpumu valstīs? Un Eiropas Savienības tiesa toreiz pateica, nē, ka attiecībā uz patentu pārkāpumiem tas nav iespējams, un šie te patentu pārkāpumi jāskata katrā valstī atsevišķi. Un otrs bija mēģinājums līdzīgā veidā prasīt Eiropas Savienības tiesas nolēmumu, vai var vienas valsts tiesa izskatīt pārkāpumu, kurš ir no, var lemt par patentu spēkā esamību patentam, kurš ir citā valstī piešķirts. Un arī šajā gadījumā tiesa teica, balstoties uz šo te regulu par jurisdikciju un spriedumu atzīšanu. Arī tajā lietā Eiropas Savienības tiesa pateica nē, ka pagaidu, nu, ka tādu iespēju nav. Un šī te izņēmuma jurisdikcija, proti tajā valstī, kur tas patents ir spēkā, tikai tur var skatīt attiecīgo strīdu, tas patentu gadījumos ir, nu, neapstrīdams nosacījums. Un tātad šādi pārrobežu strīdi patentu pārkāpumos un patentu atzīšanā par spēkā neesošiem pagaidām ar vienu tiesvedību, vēl pagaidām Eiropas Savienības ietvaros nav iespējama. Tādēļ lūk bija šis te projekts veidot šo vienoto patentu tiesu, kas tad varētu šādus strīdus skatīt. Bet, nu, tas vēl nav spēkā. Un otrs normatīvais akts, kurš ir spēkā un kurš darbojās,
ir lūk šī te direktīva par izgudrojumu tiesisko aizsardzību biotehnoloģiju. Samērā šaura viena tehnikas nozare biotehnoloģija, bet šajā jomā arī jau ir bijušas vairākas lietas, kad Eiropas Savienības tiesai ir prasīts dažādu šīs te direktīvas normu interpretāciju. Nu, īpatnības, kas izriet no šīs direktīvas, ir tādas, ka tajā ir skaidri pateikts, it kā nodalīts, nošķirts, ko var patentēt un ko nevar patentēt biotehnoloģijas nozarē. Tātad kreisajā pusē ir tas, ko var patentēt, bioloģisku materiālu, kas ir izdalīts no dabīgās vides vai iegūts ar tehnisku paņēmienu, pat ja šis te materiāls pirms tam ir eksistējis dabā. Toreiz pārsvarā bija strīda par to, var vai nevar patentēt cilvēku gēnu sekvences. Jo cilvēku gēni katrā cilvēkā eksistē kopš neatminamiem laikiem, un vai tagad kāds var uz šīm te sekvencēm iegūt patentu. Jā, to var izdarīt, tas tika nolēmts tajā direktīvā. Līdzīgi arī par ģenētiski modificētiem augiem un dzīvniekiem. Tur vienīgā nošķirtā lieta ir, ja šis te izgudrojums it kā skar vienu konkrētu auga vai dzīvnieka šķirni. Tad šķirni nevar patentēt. Bet ja šī te modifikācija attiecas uz augu sugu vai vairākām augu sugām, proti uz augstāku taksonomisko vienību, tad šādus ģenētiski modificētus augus un dzīvniekus var patentēt. Un otra lieta, kas šajā direktīvā diezgan skaidri tika pateikts, proti attiecībā uz klonēšanu. Jo šī direktīva tika pieņemta 1992. Gadā, laikā, kad ļoti strauji sāk attīstīties modernās biotehnoloģijas metodas, gēnu inženierijas metodas, un šāda te klonēšana kļuva iespējama. Un tad šajā direktīvā arī tika nosaukti tie gadījumi, kad nevar iegūt patentu uz izgudrojumiem šajā te nozarē. Proti, ja izgudrojuma objekts ir cilvēka klonēšanas paņēmiens vai cilvēka ģenētiskās identitātes izmainīšana, modificēšana, vai cilvēka embrija izmantošana komerciāliem vai rūpnieciskiem mērķiem, kā arī dzīvnieku ģenētiskās identitātes modificēšana. Nu, tātad tika noteikti izņēmumu gadījumu, kad patentu nevar piešķirt. Eiropas Savienības tiesai šīs direktīvas sakarā ir bijušas jau vairākas lietas un prasīti dažādu normu, dažādu jēdzienu skaidrojumi. Pirmā no tām bija tāda saucamā Monsanto sojas miltu lieta, proti Eiropas patents bija piešķirts attiecībā uz ģenētiski modificētus augiem, sojas augiem, lai šie augi būtu izturīgi pret noteiktu herbicīdu, šajā gadījumā Roundup aktīvo vielu. Un Eiropā šis patents bija spēkā, bet šos te ģenētiski modificētos soju audzēja Argentīnā, kur šī te patenta nebija. Un tur no šīs te sojas gatavoja jau sojas miltus. Un uz Eiropu importēja, ieveda Eiropā jau šos miltus. Nu, tātad gala produkts, gala patērētājiem. Un bija mēģinājums iesūdzēt lūk šo te miltu importētāju par to, ka viņš Eiropā pārkāp šo te Eiropas patentu uz šiem ģenētiski modificētajiem augiem. Un šajā lietā tiesa pateica, cik tālu sniedzas aizsardzība uz ģenētiski modificētiem augiem. Proti, ka šis patents aizsargā ģenētiski modificētos augus tik tālu,
cik tālu šie te modificētie gēni tajā augā veic vēl to savu funkciju, kuru dēļ viņi vispār eksistē un viņi ir ievietoti. Proti šajā gadījumā patents būtu spēkā, ja kāds būtu mēģinājis ievest šo te sojas graudus, sēklas materiālu, kurš šeit Eiropā spēj vēl augt un radīt tādus pašus sojas augus, nu, pavairojamā materiālu. Bet šajā te miltu produktos šī te patenta objekts, tas ģenētiskā tā gēnu sekvence, kas ir izmainīta, viņa vairs to savu funkciju nespēja veikt. Jo no miltiem, kā mēs zinām, jaunus augus pavairot nav iespējams. Ja? Tā tad viņa pateica, ka tomēr šie te ģenētiski modificētie gēni, patents uz šādiem gēniem, tā tad aizsargā tikai tad, nu, ja kāds vēlas tirgot vai audzēt vai izmantot tādu materiālu, kurā vēl šis gēns darbojās. Bet miltos tas vairs nenotiek. Līdz ar to tas miltu importētājs nav uzskatāms par pārkāpēju. Otra samērā interesanta lieta bija tā, kad Eiropas Savienības tiesē prasīja izvērtēt, ko uzskatīt par cilvēka embriju. No kuras stādījas, līdz kurai stādījai, kādos gadījumos. Un šajā lietā Eiropas Savienības tiesa lēma tā, ka tas galvenais ir tas, ka cilvēka embrijs ir olšūna kopš apaugļošanās brīža un šādus te izgudrojumus, kas paredz šādu te cilvēka embriju iegūšanu, nav patentējams, ja, lai iegūtu vai kaut kādā veidā šādu te embriju izmantotu, ir nepieciešama sākotnēji tur to citu embriju iznīcināšana. Proti, vai no šāda embrija var iegūt cilmšūnas? Vai no šāda, vai no cilvēka embrija drīkst iegūt cilmšūnas? Ja? Jo cilmšūna tā jau ir vēlāka stadija cilvēka attīstībā. Vispirms ir apaugļot olšūna, tad ir tās embrionālās cilmšūnas, tad ir vēl. Nu, tā ir tā zinātniskā, tehniskā puse. Un lūk, ja šo cilmšūnu iegūšanā ir vajadzīga šī te embrija iznīcināšana, jo jāpaņem tā sākotnējā, pirmatnējā embrionālā cilmšūna, tad šādi izgudrojumi nav patentējumi. Bet, nu, jāsaka tā, tas bija spriedums, kura nolēmums, kaut gan tas ir 2010. Gada, bet, nu, lietas sākās jau tā kā agrāk, visa tā izgudrošana un patentēšana, bet kopš 2008. Gada šis jautājums vairs nav tik skaidrs, jo 2008. Gadā tika radīta metode, kā var iegūt embrionālas cilmšūnas bez embriju iznīcināšanas. Un tagad tas jau ir vairāk tāds patentu pieteicēju prasmju jautājums, kā viņš savu izgudrojumu definē, formulē, vai viņš piemin šo embriju iznīcināšanu, lai iegūtu šīs cilmšūnas, vai viņš tomēr pasaka, ka viņš izmanto šo alternatīvo metodi, kur nav jāiznīcina, un varbūt atkarībā no tā patentu var piešķirt vai nevar piešķirt. Bet tātad izgudrojums, kas paredz, ka ir nepieciešama cilvēka embriju iznīcināšana, šādi izgudrojumi, kam tāda darbība ir pamatā, nav patentējama. Nu, par šo tematu, par cik tā ir ļoti strauja attīstībā esoša nozare un ar lielu iespējām un potenciālu, tad šajā jautājumā bija vēl viens lūgums pēc skaidrojuma.
Un šajā lietā tika prasīts, vai neapaugļota cilvēku ošūra, kuras dalīšanos un attīstību var stimulēt bez apaugļošanās. Tā saucamās partenogenēzes ceļā. Vai tas arī ir cilvēka embrijs? Ja? Jo ir tādas tehnikas, ir tādas iespējas, ka var stimulēt šūnas dalīšanos un attīstību vismaz kādu periodu bez apaugļošanās. Un tad tiesa nu, arī lēma, manuprāt, ļoti diplomātiski un teica, ka neapaugļota cilvēku ošūra, kuras dalīšanās un tālāk attīstība ir bijusi stimulēta ar partenogenēzi, ar šīm te citām metodēm, nav cilvēka embrijs, šīs tiesību normas izpratnē, ja ņemot vērā pašreizējās zinātniskās atziņas. Tai nav, šie te šūnai nav iespēja attīstīties par cilvēku. Jo šajā gadījumā vēl tās tehnikas līmenis ir tāds, ka šādā veidā cilvēku radīt nav iespējams, bet ir iespējams šo te olšūnu neapaugļoto līdz zināmai stadijai stimulēt, lai viņa attīstās, nu, zinātniskiem nolūkiem vai kādiem citiem nolūkiem. Tātad, ja šī te šūna nevar, nav spējīga attīstīties līdz cilvēkam, nu, tad to neuzskata par cilvēka embriju. Un uz tādu metodu vai uz tādām šūnām, uz tādām metodēm var piešķirt patentu. Tā, pagaidām tie ir man vienīgie zināmie, Eiropas Savienības tiesas nolēmumi attiecībā uz patentiem, kuros Eiropas Savienības tiesa skaidroja tieši nu, tās patentu materiālās tiesības, tās pašas būtības tiesības, kas var būt par patentējumu objektu un kas nevar būt. Citu saistībā ar patentiem nolēmumu Savienības līmenī vai tādu spriedumu pagaidām vēl nav. Tas ir tas, ko es gribēju vēl piebilst. Nu, gaidīsim, kas notiks nākotnē. Paldies!